Sveiki, draudze! Šajā mirklī nāksim pie Dieva vārda, un es aicinu, ka mēs noliksim galvas tur, kur mēs atrodamies, un pielūksim Dievu. Dabas Tēvs, mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo brīnišķīgo žēlstības dienu, Tēvs, un mēs Tev pateicamies, Kungs, Jēzu, tiešām, ka mūsu sirds var mosties, Tēvs, līdz ar dabu, Kungs, ka mūsu sirdīs var tiešām, ka mēs ar savām sirdīm varam piedzīvot šo augšām celšanās spēku, un, Kungs, ne tikai šajā dienā, bet Jēzu Kristu, Tu esi katru dienu augšām cēlies, un mēs par to mēs Tevi slavējam. Tu esi katru dienu, Kungs, par mūsu grēkiem pie krusta nomirs. Un Tu katru dienu esi augšām cēlies mūsu dzīvēs. Mēs Tev pateicamies un slavējam Tev par to. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, nāc un, Kungs, lieto šo vārdu, kur pārdomāsim šīs pārdomas, kurās mēs tiksim vest, Tēvs, lai uzrunātu sirds, Tēvs, lai iedrošinātu bailīgos, lai, Kungs, Dievs, paskubinātu atkal stipros iet un turpināt šo evaņģēliju. Darbu, tēvs. Mēs, kungs, lūdzamies, lai tu lieto, kungs, katru klausītāju, katru, kas skatīsies šo video, tiešām uzrunā un svētī Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Kristus ir augšām cēlies. Un, kā jau es teicu, ar lūkšanā lūdzu un atgādināju mums, ka patiesībā Kristus ir augšām cēlies katru dienu. Un mēs varam teikt, satiekot uz ielas, ne tikai lieldienās un ne, ka Kristus ir augšām cēlies, bet to mēs varam teikt katru dienu, brāļiem māsām satiekot viņus, Kristus ir augšām cēlies. Šodien arī būs pārdomas, kurās es vedīšu, būs, es ceru, ka tā tēma saglabāsies viena, bet es ticu, ka svētais gars man ir vadījis šajos pierakstos un katrs dzirdēs to, kas viņam ir jādzird. Kas tā ir? Tā ir nagla. Tā ir nagla, vai ne? Un šo naglu es atradu ar sievu pastaigājoties šajā nedēļā pie šeit Priekulē pie stacijas un ne tikai šo vienu naglu. Bet patiesībā vesels trīs naglas es atradu. Neuztraucieties, sliedes vēl joprojām ir vietā, tās es neesmu aizticis un šīs nav izrautas no sliedēm, ja? Bet katrā ziņā šādas te naglas mēs atradām tur pastaigājoties gar staciju. Un tad es domāju, ko tu Dievs ar to grib pateikt? Un tad domājot par naglu, nu, kam tad ir, es uzdevu sev tāds jautājums, nu, kam tad nagli domāt? No naglu mēs kaut ko varam pienaglot, kaut ko varam sanaglot, vai ne? Pienaglot pakarināmo, vai ne? Tur pienaglot, kad sieva kaut ko prasa nemitīgi, un ne? Tad mēs ņemam to āmaru un naglas un sanaglojam kaut ko. Bet šī nagla, nu, citiem vārdiem, nagli domāt, lai saturētu kopā, vai ne? Bet šī nagla bija, lai turētu dzelzceļa sliedes pie zemes. Un tad es sāku domāt par kādām trīs naglām, un tas ir tas, par ko es arī šodien gribu sludināt, par kādām trīs naglām, kas turēja pašu Dievu pie krusta. Šodien es gribu domāt ar jums par trīs naglām, kuras turēja pašu Dievu pie krusta. Šodien mēs svinam Kristus augšām celšanās svētkus. Un visi kristīgā pasaule, gandrīz visi kristīgā pasaule, izņemot pareizticīgos, vai ne viņiem ir citā dienā, bet lielākā daļa kristīgā pasaules svin, un lielākā daļa pasaules kristieši saka, ka Kristus ir augšām cēlējis. Un tā ir tiešām priecīgā ziņa, ar kuru mēs šodien dalamies. Un tad Kristus ir augšām cēlējis, vai ne? Un tu saki, bet kā viņu Dievu pienagloja pie krusta vai turēja pie krusta pašu Dievu. Jēzu jau turēja, ne jau Dievu. Redzēt, mēs ticam, ka mūsu Dievs ir trīsvienīgs. Dievs Tēvs, Dievs Dēvs un Dievs Svētais Gars. Un tad tu varbūt domā, tad sanāk, ka jūs trīs dieviem ticat? Nē, mēs trīs dieviem neticam. Mēs ticam vienam trīsvienīgam Dievam. Dievam Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Dēls ir Jēzus Kristus. Tas ir tas, kam mēs ticam. Un tad, kad Jēzus tika piesists krustā, viņš cēlās augšā trešajā dienā, un tad, kad viņš uzcēlās augšā, viņš parādījās mācekļiem un bija redzams starp mācekļiem kāds 40 dienas, vai ne? Un tad viņš tur apstoļu darbos, jums ir savas bībeles, mazajās grupās, kur jūs atrodaties, vai pie ekrāna, turiet bībeli klāt, būs šodien šķirstīšana, apstoļu darbu 1:10.
Un tad, kad Jēzus tika uzņemts debesīs, tas debes braukšanas diena, vai ne, kad viņam aizējot, 10. Pants, cieši skatījās uz debesīm, tie cilvēki tur bija, un pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, galatieši, ko jūs stāvat skatīdamies uz debesīm, šis Jēzus, kas uzņemts prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizējām. Citiem vārdiem viņi saka, ko jūs tur skaties, tāpat kā viņš tur uzgāja debesīs, tāpat viņš nāks lejā. Vienu dienu viņš nāks lejā. Un Jēzus mums aicina, mīļie brāļi māsas, viņš saka, ka viņš nāks otro reizi. Viņš nāks otro reizi. Un viņš saka, vai jūs būsiet gatavi? Vai jūs būsiet gatavi? Un tas ir tas, par ko gribu ar jums domāt. Un varbūt kādam klausoties tagad liekas, nu, pa ko tad tu īsti gribi sludināt? Vai tu gribi sludināt tur par lielo piekdienu, vai neko tu tikko pieminēji? Vai tu gribi sludināt par debes braukšanas dienu? Vai tu gribi sludināt par adventu, jo advents ir gaidīšanas laiks, ka mēs gaidām ne jau Ziemassvētkus, bet Jēzus otro atnākšanu? Par ko tu īsti gribi sludināt? Un ziniet, patiesībā es gribu sludināt par visām tām lietām, kuras es uzskaitīju. Un es šodien gribu ar jums kopā sanaglot kopā visas šīs trīs, visas tās lietas, kuras es nosaucu un vēl kādas būs klāt. Un, protams, arī par katru runāt atsevišķi. Un es redzu, ka visas šīs lietas ir ļoti aktuālas šim laikam. Personīgi man, un es redzu arī daudziem. Tātad, pirmā nagla, par kuru mēs šodien arī runāsim, ar kuru mēģināsim sanaglot visu kopā. Pirmā nagla ir Ziemassvētki, un es arī par Ziemassvētkiem šodien runāšu. Ziemassvētki un lieldienas. Lielā piekdiena, es atvainojos. Lielā piekdiena. Ziemassvētki un lielā piekdiena. Tātad, es viņu nolieku šeit to naglu. Tātad, Ziemassvētki un lielā piekdiena. Ziemassvētkos, jūs atceraties, Ziemassvētki nav par salavecītu, vai ne tikai, un par dāvanām, un par rūķiem, un jūs jau zinat, man tas nav jums jāsaka, vai ne, ka centrālā vēsts Ziemassvētkos, Kristus piedzimšanas svētkos, ir Jēzus Kristus piedzimšana. Pats Dievs ienāk šajā pasaulē caur jaunavu Mariju, vai ne? Viņš ienāk šajā pasaulē, jauno Mariju kļūv grūti no svētā gara, pats Dievs ienāk šajā pasaulē caur jauno Mariju dzemdē pašu Dievu, Jēzu Kristu. Jēzus Kristus 100% cilvēks, piedzimst, ne, raud tā kā maz bērniņš, jausit tur pa muguriņu, vai es nezinu, ko tur ārsts labāk zina, kad piedzimst bērns, kas tur jādara, vai ne. Viss tas pats piedzīvojis to pašu bērnībā, ko tu esi piedzīvojis. Gājis caur tiem pašiem pārbaudījumiem, kuriem tu esi gājis, kārdināts visās lietās, kurās cilvēki var tikt kārdināt. Un tad šis 100% cilvēks, 100% Dievs, viņš lieldienās, lielajā piekdienā mirst pie krusta. Viņš fiziski nomirst. Arī tu un es, mēs kādu dienu fiziski nomirsim. Tad Ziemassvētkos viņš fiziski piedzimst, pats Dievs ienāk mūsu vidū šeit starp cilvēkiem, un Kristus šajā te lielajā piekdienā viņš nomirst kā cilvēks pie krusta. Un varbūt kāds jautā, bet kā, ja jau viņš ir Dievs, jūs jau zinat, vai ne, Jēzus taču nodzīvoja bez grēka visu šo dzīvi. Un Bībele saka, ka grēka alga nav, bet kāpēc tad Jēzus nomira? Kāpēc tad Jēzus nomira, ja viņš nebija grēkojis? Jēzus, mīļais brāli, mās nomira un klausītā Jēzus nomira par visu cilvēku grēkiem. Par taviem grēkiem, par maniem grēkiem, par visu mūsu grēkiem. Viņš pie krusta nomira. Viņš bija bezgrēcīgs, bet viņš par taviem grēkiem nomira tur pie krusta. Un tā patiesībā ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa, jo mums tas grēks vairs no Jānes un Kristus par to ir samaksājis. Un domājot par Ziemassvētkiem vēl, es domāju, ka pavisam nesen jau nebija, bet kāds mēnešs apakaļ mēs ēdām piparkūks un ēdām mandarīnus. Jūs atceraties, ja neesat noilgojušies pēc mandarīniem un piparkūkām. Jā, bet katrā ziņā, es domāju, tad, kad mēs baudījām tos mandarīnus un piparkūks ēdām un svinējām, bijām sanākuši, te mums bija izrādīti, jūs atceraties tur bērniem, mēs nekad nevarējām iedomāties to, kas sagaidīs pasauli lielajā piekdienā. Mēs nevarējām iedomāties to, kas sagaidīs pasauli zaļajā ceturtdienā. Mēs nevarējām iedomāties to, kas sagaidīs pasauli šajos Kristus augšām celšanās svētkos. Mēs nevarējām iedomāties to, ka patiesībā
Visa pasaule būs mainījusi. Varēsim normāli klātienē zaļajā ceturtdienā, kā mēs te parasti sanākam, ka mums patiesībā vakarēdienas būs jābauda caur ekrāniem. Mēs to nevarējām pat iedomāties savā galvā. Mēs nevarējām iedomāties, ka lieldienās mēs nevaram sanākt kā draudz kopā un slavēt to kungu. Mēs to nevarējām iedomāties, ka pasaule būs tāda. Mēs to nevarējām iedomāties. Bet tagad tas ir noticis. Mēs esam tur, tā ir tā realitāte. Mēs pārdomājām lielajā piekdienā šo piekdienas notikumu, kad Jēzus tiek piesis krustā. Un ziniet, tajā mirklī iespējams, ka daudziem mācekļiem pazuda cerība. Un mēs redzam pat Pēterim, kurš teica, Jēzu, es ar tevi kalns gāzīšu. Nu tā viņš neteica, bet nu es ar saviem vārdiem, Jēzu, es ar tevi vien, visur, vai ne? Un Jēzus saka, paties tev saku, gals trīsreiz nebūs dziedājis, tu man nodos. Un saprotiet, un pazūd tā cerība, kad mācekļi redz apstākļus, kad apstākļi runā, kad nekas vairs nestrādā, kad Dievs vairs nekontrolē neko, te viss ir izgājis ārpus kontrols, vai ne? Pazūd drosme. Mācekļiem pazūd drosme. Un es domāju arī šajā laikā daudziem kristiešiem, Varbūt tu esi pazaudējis darbu. Tu esi pazaudējis varbūt savus ienākumus, vai tev patiesībā draud pazaudēt darbs, ka pazudīs darbs un finanses. Zini, kas? Nezaudē cerību. Tas ir tas, ko es tev gribu teikt. Nezaudē šo cerību. Un ļoti svarīgi mums kā Dieva bērniem ir apzināties, ka mēs savu cerību neliekam uz to mamo, neliekam uz to mantu, neliekam uz tām, kas ir tās pasaulīgās lietas, bet mēs savu cerību, kas ir mūsu cerības devējs? Dāvids otrā pusē zina, vai ne? Dievs. Dievs ir mūsu cerības devējs. Viņš ir tas, Romiešiem 15. Nodaļā ir teikts, ka viņš ir mūsu cerības devējs. 15. Nodaļa, 13. Pāns. Tātad, nepazaudēsim savu cerību. Un ziniet, un tad, kad tie mācekļi redzēja, ka Jēzus tur sit, ka viņi tur pazemo, Pēters tur sekoja vēl līdzi, vai ne? Es domāju, nu, kam Jēzus gāja cauri? Tam pazemojumam, tam ņirgāšanām, tam visam, kam viņš gāja cauri. Un tad es domāju, ka patiesībā arī mēs kā Dieva bērni citreiz ejam kaut kam tādam cauri. Varbūt skolā kāds par mums paņirgājās. Varbūt savā darba vietā kāds par tavu ticību smejās, atklāt. Vēl pasaka, pastieties, viņš tur desmito tiesu dod baznīcā ārprāts, ko viņš tur... Un ziniet, un smejās cilvēki. Un citreiz pat arī necienīgi izturās. Citreiz pat arī fiziski aizskar. Bet ziniet ko? Es gribu teikt vienu lietu. Svētīgs tu esi. Ja Jēzus dēļ tev vajā lamā svētīgs tu esi. Un skaties, ko Dieva vārds saka Lūkas 21:13. Un ziniet, tajos brīžos, kad pat tevi smējās, es nezinu kā jums, bet man ir bijis tā. Ir bijuši tādas situācijas, ka liekas, kungs, kāpēc tu nesūti no debesīm to uguni, lai tagad šitos visus te vienkārši noslaucītu. Bet ko Jēzus teica mācekļiem, kad mācekļi tā teica? Viņš teica, kādam garam jūs kalpojat? Kādam garam jūs kalpojat? Ja tevī nāk šīs domas, kādam garam tu kalpo? Ne pret miesu un asinī mums ir jācīnās, bet pret ļauniem gariem šīs pasaules telpā. Un mūsu ieroči ir lūkšana, gavēšana, Dievu vārdu lasīšana, un tie ir mūsu ieroči, un mēs varam izlasīt pa ieročiem, un efeziešiem tur ir aprakstīts viss. Tātad, bet svarīgi mums ir apzināties, kādam garam mēs kalpojam. Tātad Lūkas 21:13. Viss tas nāks, lai jūs nodotu liecību. Tad nu apņemieties savās sirdīs, nerūpēties iepriekš, kā jūs aizstāvēsieties. Jo es jums došu vārdus un gudrību, kam visi jūsu ienaidnieki nevarēs pretī stāvēt. Pat vecāki un brāļi un rādi un draugi jūs nodos un dažus jūs nonāvēs. Un visi jūs ienīdīs mana vārda dēļ. To pasaka Dieva vārds. Ja tu tā tiec vajāts, ja tev kāds ienīst, ja tu kādam nepatīc Dieva vārda dēļ, tas ir rakstīts.
Bet Bībelē saka, svētīgs tu esi, svētīgs tu esi. Un ziniet, un ja tev patiesībā ir apstākļi, kas liecina, ka tev varbūt darbā ir spiediens, no ārpuses ir spiediens, tev varbūt jau krīzdu līdz sāksies, vai ne? Un tev liekas, kungs, kur tu esi? Un ziniet, šis jautājums arī mācekļiem bija, kungs, kur tu esi? Kur tu esi? Kāpēc tu neiejaucies? Kāpēc tu kaut ko nedari? Kungs, kur tu esi? Bet ziniet, ko es gribu pateikt? Tad, kad Jēzus sita pie krusta, viņam neviens kauls netika salausts. Un patiesībā par to jau pravieši bija pravietojuši, ka viņam neviens kauls netika salausts. Bija pravietots par to, un redziet, tas, ko es gribu pateikt, Dievs dod kaut kādas robežas. Sātans nevar darboties, var tikai darboties tajā Dieva robežās, kurus viņš viņam ir iedevs. Ārpus tām robežām viņš nevar darboties. Neviens kauls Jēzum nesalūz. Un tas parāda to, ka Dieva kontrole bija pār to situāciju. Viņš pilnībā visu kontrolē, viņš neļauj. Un, mīļais draugs, Dievs kontrolē. Ir robežas, līdz kurām viņš zina, cik katrs var izturēt. Dievs neļaus pārbaudīt tevi pār tavām spējām. Un katram ir šīs robežas, un Dievs zina, cik katram ir robežas, un viņš mums ir atšķirīgs, vai ne? Bet Dievs neļaus pārbaudīt tevi savām spējām pāri. Un Dievs redz. Un ja tev tagad ir bail, ja tu esi nobijies, un tu varbūt esi stresā, vai ne, un tad es gribu teikt, Jēzum arī bija bail. Jēzum Ģetsemanes dārzā, mēs varam lasīt to stāstu par Ģetsemanes dārzā, viņam bija bail. Viņš baidījās, viņš bija tik nobijies, ka viņam pat sviedri līkā asins lāses, ir rakstīts. Viņš bija tik ļoti nobijies, un ja tev ir bail, Jēzum arī bija bail, bet Dievs mums nav devis bailības garu. Bet kāpēc tad Jēzus baidījās? Jēzus baidījās, tas ir cilvēcīgi, bet Dievs nav devis tev bailības garu. Jēzus, neskatoties uz bailēm, kas nāca, viņš bija gatavs iet līdz galam. Jēzus bija gatavs iet līdz galam. Mīļie brāļu mās, neskatoties uz to, ka ir bails, mēs saglabājam savu kursu, mēs esam gatavi iet līdz galam. Jēzus aizgāja līdz galam. Un tad es domāju, kāda būtu traģēdija, ja Jēzus nebūtu aizgājis līdz galam, ja viņš būtu palicis saslēgts tajās bailēs, kāda traģēdija tā būtu? Un tad es domāju, kāda traģēdija, mīļais draugs, būs tavā dzīvē, ja tu neaizies līdz galam. Ja tu neizdarīsi to aicinājumu, uz ko tev kungs aicina, nevis kas tev ir izdevīgākais dzīvē, bet uz ko tev kungs aicina, ja tu neizdarīsi šo aicinājumu, neizpildīsi, tad tā būs traģēdija tavā dzīvē. Tā būs traģēdija tavā dzīvē. Un tur ir tā situācija. Un Jēzus saka par to biķeri. Viņš saka, kungs, ja ir iespējams, ka tas biķeris man iet garām, bet lai noteikti tavs prāts. Ja ir iespējams, ka tas biķeris, jeb kauss, vai ne, mēs varētu teikt, biķeris, tas ir kauss, ka viņš iet garām, bet lai noteikti tavs prāts. Kungs, ja ir iespējams, ka šis cilvēks tiek dziedināts no vēža, bet lai noteikti tavs prāts. Kungs, ja ir iespējams, ka man tagad šie apstākļi visi mainās, vai ne, un man te ir labāk viss, vai ne, bet kungs, lai noteikti tavs prāts. Tas ir tas brāļu mās, kā mums ir jādzīvot. Tas ir Jēzus piemērs, vai ne? Bet domājot vēl par šo biķeri, par šiem kausiem, lasot kādus komentārus un skatoties vēl patiesībā, kur vēl Bībelē ir runāts par kausiem. Jūs atceraties? Kur vēl Bībelē ir runāts par kausiem? Un kādi jau noteikti atcerās, tie, kas ir gājuši pie māsas Rasmus uz lūkšanas stundā Bībeles studiju, atcerās, ka mums bija kausi, dusmu kausi, dieva dusmu kausi, vai ne? Atklāsmes grāmatas 16. Nodaļā ir aprakstīts, ja kāds vēlās mājas varas pastudēt, pastījies, kāda tad tie dieva dusmības kausi būs, kuriem mēs tiksim vest cauri. Un ziniet, un ir šajā laikā, un te mēs nonākam pie otrās naglas, un ir šajā laikā, kur cilvēki domā, Nu, kā tad šī pasaule tiks iznīcināta? Adventa, ja? Kā tad šī pasaule tiks iznīcināta? Cits saka, komēta nāk. Jūs zinat, ka komēta nāk, vai ne? Pa ziņām kaut kur man teica, ka komēta nākot kaut kādu. Emīla nedarbos, un nebija teikts, ka komēta nāk. Bet patiesībā ļoti nopietni. Šī nopietni vēsts. Piedodiet, ka es smējos. Tad tas jautājums, kas iznīcinās šo pasauli? Dievs vai cilvēki?
Un daudz saka, Dievs, es teiktu jā, jo mēs to lasam Bībelē, ka Dievs tos dusmības kaut kas jā un nē. Redzēt, es ticu, ka to pasauli iznīcinās pats cilvēks ar saviem lēmumiem, ar savām darbībām, ar savu brīvo gribu, ko Dievs viņam ir devis, viņš pats iznīcinās šo pasauli. Jo kāpēc Dievs iznīcina, kāpēc Dievs leitos dusmu kausus? Kāpēc? Skaties, sakani, tāpēc, ka tauta nedara to. Patiesībā tauta ir vainīga, cilvēki ir vainīgi, kāpēc šīs dusmas nāk. Nevis tāpēc, ka Dievs vienkārši grib padusmoties, bet tāpēc, ka cilvēku vainas dēļ tas viss nāk, vai ne? Tā pasaule tādā veidā. Un ziniet, un domājot par mūsu lēmumiem, nepareiziem lēmumiem, katrs mēs esam dzīvē pieņēmuši nepareizus lēmumus. Arī tu, mīļais klausītāji, otrā pusē. Un noteikti arī Dāvids, un nepiedod, Dāvid, ka es piemiņu tavu vārdu, ne? Arī tu noteikti esi pieņēmis kādas nepareizas lēmumus savā dzīvē. Bet zini, ko es gribu teikt? Šie nepareizie lēmumi mūsu dzīvēs var iznīcināt mūsu personīgās pasaules. Ja mēs savā dzīvē izdarīsim nepareizas lēmumus, tie var iznīcināt mūsu pasauli. Kas ir mūsu pasauli? Mūsu pasauli ir cilvēki, kas mums dzīvo apkārt, kontakti, kas ir tavā telefonā, tavs profils, un tagad īpaši šajā karantīnas laikā mēs dzīvojam katrs savā mazajā pasaulītē, vai ne? Savās ģimenītēs, savās mājās, savos dzīvokļos, vienalga, kur tu esi, tā ir tavu mazā pasaulīte, vai ne? Bet šī mazā pasaulīte var iet bojā, tavu nepareizo lēmumu rezultātā. Bet ziniet ko, es redzu, ka šī pasaule arī ies, tās mūsu pasaules arī ies bojā, tad, kad tagad tuvojās, vai ne, šie te ekonomiskie plūdi, vai ne, kas iznīcinās mūsu pasaules. Es redzu, ka mūsu pasaules var tikt iznīcināts, pateicoties šiem te vētrām, emocionālām vētrām, kas tagad notiks pasaulē un notiek jau, vai ne, ka tas var iznīcināt mūsu pasaules. Bet, ziniet, ir labā ziņa, ir kāds, kas grib glābt tavu pasauli. Un Jēzus saka, lai mēs uzticam savus pasaules viņam, un viņš tās glābs. Jēzus ir pasaules glābējs. Viņš ir augšām cēlējs. Viņš ir augšām cēlējs, lai tavu pasauli tik glābt. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējs, arī tavu pasaulīti, kurā tu dzīvo, ka viņš dēva savu vienpiedzimušo dēlu, Jēzu Kristu, lai neviens, kas viņam tic, Jēzum Kristum tic, nepazust, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Tā ir labā ziņa. Un Jēzus saka, tāpat kā tēvs mani sūtīs, tāpat arī es jūs sūtu. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Jo tik ļoti Dievs tavu pasaulīti, kurā tu dzīvo, mīlēja, ka viņš sūtīja, klausies mīļais kristiet, tā tikai uz kristiet, ka viņš sūtīja tieši tevi, tajā pasaulītē, tiem kontaktiem, tiem kaimiņiem, viņš sūtīja tajā pasaulītē tieši tevi, lai neviens, kas ticētu, tiem vārdiem, tam evaņģēliem, ko tu sludinās, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Iegūt šo te pasaules glābšanu. Tas ir tas, mīļie brāļu mās, uz ko mēs esam aicināti. Un tā ir labā ziņa. Un ziniet, vēl kāda labā ziņa? Ka īpašajā laikā es redzu, ka Dievs savus bērnus, ka tāds cālīši viņš gribēs sapulcināt. Viņš saka, Jeruzalem, mēs esam gribējis jūs kā cālēni sapulcināt zem saviem spārniem, vai ne? Un viņš saka, bet jūs to negribējāt. Un redzēt, un es redzu, ka Dievs aicina, nāciet šeit drošībā, patvērumu, šeit ir zem maniem spārniem. Un ziniet, mēs ar sievu un ar ģimeni bijām aizbraukuši pie viena brāļa, kas no mūsu draudzes. Viņš cālēns audzē. Viņam ir mājās, viņš dzīvoklī dzīvo. Varbūt viņš tāds skatās. Viņš dzīvoklī dzīvo un viņam vancistabā ir inkubātors. Viņš tā soliņš tur un es nekad nebija redzējis mūžā inkubātoru. Un tātad, viņš tos mazos cālēns tur tagad parāda, mēs tur visi ģimeni, visi ritīgi bērniem, ritīgi prieks, un tur cālīši, visi tur. Un saprat, un tad man sieva tā izstiep roku par to kastīti, un tie mazie cālēni uzreiz tur tā kā spiežās pie tās rokas, pie tās siltuma, pie tās mātes mīlestības, laikam sajūtot ar to mans sievas roku, vai ne? Viņi tā tur spiežās viens pie otra klāt, un tad mēs ar sievu pārunājam to visu situāciju, un viņi saka, nu jā,
Viņai tā rakstīja, ka tas kungs grib sapulcināt mūs kā tādu savus cālīšu zem tiem saviem spārniem. Un es domāju, tas ir tas, ko Dievs dara. Tas ir tas, ko Dievs grib darīt tagad. Viņš grib sapulcināt mūs. Viņš grib sapulcināt mūs kā savus mazos cālīšu zem saviem spārniem. Mīļie draugi, Bīblē ir rakstvieta. Un tas ir tas, ko es tagad arī redzu. Ka svētais gars ir tas, kas mūs pulcina. Jo Dievs ir tas, kas dod caur svēto garu. Viņš mums dod šo mieru un drošību, ko pasauli mums nespēja dot. Vai ne? Viņš ir tas. Viņš ir tas, kas mums dod. Un viņš svētais gars pulci mūs. Viņš saka, nāc lūkšanās, nāc Dievu klātbūtnē, nāc īpašajā laikā viņš aicina Dievu bērns. Un saprotiet, un psalms 139. Saka, 5. pants, viņš saka, tu esi ap mani no visām pusēm, to Dāvids raksta, viņš apzinās šo te seju, tu turi savu roku, tā kā man sieturē, savu roku pār mani, kā pār mazo cālēnu, un šī atziņa man ir pārāk brīnišķa, pārāk augsta. Es to nevaru saprast. Dāvids saka, man arī šī atziņa pārāk augsta un pārāk brīnišķa. Es to nevaru saprast. Mīļie draugi, tā ir labā ziņa. Tā ir labā ziņa, ko tas kungs dara. Bet par to gaidīšanas naglu. Kā tam mums gaidīt? Mācekļi tur skatās, Jēzus uzbrauc debesīs un skatās un tad tie tur, kas tur baltās drēbēs, saka, nu, ko jūs skatāties? Nu, ko jūs skatāties? Tāpat, kā viņš uzgāja, tāpat viņš vienu dienu nāks. Un, ziniet, un es domāju, ka mēs arī ļoti daudz kristieši skatās YouTube, skatās TikTokā, es nezinu, kur tu skaties, visādas video par Jēzus otro atnākšanu. Un, zini, ka tā problēma ir, ka mēs saskatāmies tos video tik daudz, ka tā galva vienkārši ir šitādi te, un tad tu pa naktīm vienkārši nevar pagulēt, tu domā, kur man tagad ar visu šito likties, tā informācija tik daudz, pārstāj to darīt. Pārstāj to darīt vienkārši. Tas, kas tev ir jādara, to, ko Dieva vārds saka, gaidiet. Viņš saka, esiet modri. Bet ko tad tas nozīmē? Ne jau skatīties tikai non-stopā video, vai ne? Tev kaut kas ir jādara, lai tu būtu modrs, lai tu būtu gatavs. Pa ziņām, nu, aicin jau cilvēks arī, lai to vairāk nedara, bet, nu tas, kas mums, katrā ziņā, tas, kas mums nav jādara, griķus mums tiešām nevajag pirkt, pārstājiet pirkt griķus. Ja vēl kāds pēr griķus, tad, ziniet, tā jau ir novecojusi lieta, nepērciet griķus. Ir daudz, mēs padalīsimies. Tolis papīri gan var pirkt, tas vienmēr noderējis. Labi, piedodiet. Labi, tas bija joks. Dāvids pat nedaudz pasmaidīja. Viņš pasmišķēt vairāk smēr. Jā, bet Dievs arī humoru mīl, ne? Viņam arī ir kādu joku, ne? Nu tā. Bet patiesībā Dievs ir ļoti nopietns. Un viņš ir mīlestība. Bet runājot par to naglu, kā gaidīt, padomājot ļoti nopietni. Kāda būtu tava attieksme, ja tu zinātu, ka Jēzus nāks pēc nedēļas? Kāda būtu tava attieksme? Ja tu zinā, ka Jēzus atnāks pēc nedēļas, ko tu mainītu savā dzīvē? Ja zinā, ka nākamā svētdien Jēzus nāks, kam tu piezvanītu? Ko tu apciemotu? Padomā nopietni, ja Jēzus nāk nākamā nedēļa svētdien, ko tu apciemotu? Ko tu runātu tajā nedēļas laikā? Kā tu runātu? Kādus vārdus tu lietotu? Kādus video tu skatītos, vai ko tu darītu savā brīvajā laikā, vai ko tu lasītu, kādas grāmatas tu lasītu? Kādus tu video savā profilā šērot un postot, kas būtu tas, ko tu darītu, ja tu zināt, ka pēc nākamā svētdiena atnāks Jēzus? Kas būtu tie cilvēki, ar kuriem tu gribētu pavadīt to laiku? Es gribu, lai tu domā, jo mēs zinām, ka Jēzus nāks drīz. Maranata. Kur tad tu esi, Jēzu? Tu nāks drīz, bet kas tad man jādara? Vai ne? Kur tad, kā es varu tev sekot? Mēs tā dziesma, es gribu sekot tik Jēzu un Kristu. Vai ne? Kā tad es varu sekot šajā laikā? Kas tad man jādara? Ziniet, un kur tad tu esi, Jēzu? Un Jēzus saka, es esmu te pat, Mateja 25. nodaļā, ušķiriet. Mateja 25. nodaļa, 45. pants. Tad viņš tiem atbildēs un sacīs. Patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs arī dzen man neesat darījuši. Ko tu gribi teikt, svētais gars, man ar šiem vārdiem? Palas uz atpakaļ.
42. 43. pants. Bet es biju izsalcis, un jūs neesat mani pāidinājuši. Es biju izslāpis, un jūs neesat mani dzirdinājuši. Es biju svešinieks, un jūs neesat mani uzņēmuši. Es biju pliks, un jūs mani neesat apģērbuši. Es biju slims un cietumā, un jūs neesat mani apmeklējuši. Jūs neesat mani apmeklējuši, Jēzus saka. Un ko tad darīt? Ko tad darīt? Ko tu darītu, ja tu zinātu, ka Jēzus nākam svētdien nāks? Ko tu savā tajā 2020. Gada plānotājā, kuram patiesībā nebija nekādas jēgas, ka tu viņu nopirka, vai ne? Jo visi plāni ir sen mainījušies, un katrā ziņā plānot nav īpaši vērts neko, jo visu laiku tiek pārcelts tas krīzes laiks, vai ne? Bet kas būtu tas, ko tu šajā plānotājā nākamajā nedēļā ierakstīt iekšā? Kas būtu tās lietas? Kurš tu ierakstīti iekšā nākamajā nedēļā? Savā plānotā. Kaut tur kaut kas tagad sarakstīts, viņš jau viss pārceļās. Ieraksti iekšā. Paņem savu plānotāju, ieraksti tur kaut ko iekšā. Ieraksti iekšā, kas būtu tas, ja tu zinātu, ka Jēzus nāks iedomājies, ka Jēzus nāks svētdien. Tas challenge, ja es izaicinu. Ja tu zinātu, ka Jēzus nāks, ko tu izdarītu? Ko tu ieraksti savā kalendārā? Ieraksti savā plānotājā. Un ziniet ko? Tas ir veids, kā mums ir jāgaida. Nevis skatoties tos video un tos visu to galvu lielā, bet vienkārši paņem un reāls darbības sāc darīt. Ierakst, ko tu darītu? Ko tu darītu? Un tad dar to katru nedēļu. Un ziniet, un tā mums ir jādzīvo no nedēļas uz nedēļu. Tas ir veids, kā Jēzus saka, tas ir tas, kā jums man ir jāgaida. Katru nedēļu svētdienā es varu nākt, vai ne? Un trešā nagla. Trešā nagla. Un varbūt tu raksti iekšā savā kalendārā, vai ne, tajā tur plānotajā, kas būs tas, ko tu, un tad tu sāc domāt, un ar sevīm sāc ar savu prātu cīnīties. Bet es tagad gribētu liecināt, es gribētu tur tam pateikt, es gribētu aiziet pie tā, bet zinu, man bail. Zinu, man nav tādas izglītības, varbūt pazvanīt mācītājiem, varbūt tur tam pateikt, lai viņš izdara to manā vietā. Mīļais draugs, kas tev ir muti devis? Kas tev ir devis muti? Tas kungs, mēs lasījām, jā, paldies Dāvid, mēs lasījām, uz atpakaļ, ka Dievs dos tos vārdus tavā mutē, ko runāt, vai ne? Kas tev ir rokas devis? Tas kungs. Kas tev ir kājas devis? Kas tev ir sirds devis? Tas kungs, vai ne? Vienkārši sāc darīt. Un saka, man varbūt nav spēka, vai ne? Man tur enerģijas pamās, vai ne? Un es jūtos gandrīz izdedis. Mīļie brāļu mās, ko Dieva vārds saka? Jūs dabūsiet spēku, absolūti darbos 1:8, jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis. Ja tu esi piedzimis no augšienes, ja tu esi saņēmis šo svēto garu, piedzimis no augšienes, tad tu esi svētā gara kristīts, vai ne? Tevī ir svētais gars, tevī ir šis spēks, tev ir jāļauj vienkārši tam plūst. Nē, esi dīķis, esi straume, plūstošo upe. Mīļais draugs, skaties, kas tur vēl rakstīts, absolūti darbu 2. nodaļā 17. pantā. Un notiks pēdējās dienās, saka Dievs, es izliešu no sava gara pār visu miesu un jūsu dēli un jūsu meitas pravietos. Dēli? Toreiz dēls. Jūs pravietojat? Meitas? Jūs pravietojat? Lasam tālāk. Un jūsu jaunekļi redzēs parādības. Jaunieši, jūs redzat parādības. Un sirmgalvi sapņo sapņus. Te rakstīts, sirmgalvi sapņo sapņus. Sirmgalvi jūs sapņojat sapņus? Ziniet, tas, ko es gribu pateikt, mēs nepiedzīvosim, ja svētā gara spēka, viņš plūst no mums, ja mēs neiesim un nedarīsim. Ja es saku, ejiet un dariet. Apustuļi, ko viņi gāja un viņi darīja, viņi bija tur sasisti, viņi bija tur badā, viņi bija tur nomocīti, vai ne, bet viņi gāja un darīja, un viņiem bija šis svētā gara spēks. Viņiem bija tāpēc, ka viņi nesēdēja vienkārši pie televizoru, nespaidīja pulci, labi, viņiem tajā laikā vispār televizors nebija, bet viņi vienkārši gāja un darīja. Viņi visu atdeva tam kungam. Tev tas ir tas, kas mums šajā laikā jādara, lai mēs piedzīvotu šo svēto garu spēku, lai mēs piedzīvotu to pašu, ko apustuļu darbu rakstīts, vai ne, ka šis spēks, viņi tur uzliek rokas un noteikti dziedināšanas. Cik cilvēkiem tu esi uzlicis rokas un lūdzu par dziedināšanu? Gunter karantīns, nevar likt rokas virsū, vai ne? 2 metri, klausies, likums ir tāds. Viens uz viens, ja tu satiecies, tu drīkst pieiet viņam tuvāk un arī uzlikt roku un aizlūp par viņu.
tu nepārkāps likumu. Viens uz viens ir satiekoties. Palas likums, ministra kabineta noteikums. Tātad, lai mēs piedzīvotu šo spēku, mums ir jāiet un jādara. Un es gribu tikai noslēgumā pateikt par šo trešo naglu runājot, ka tas pats spēks, kas atvēra akliem acis, ka tas pats spēks, kas lika Pēterim staigāt par ūdens virsu, tas pats spēks, kas tizlēm pie tempļa liks celies un staigāt, tas pats spēks, kas uzmodināja Jēzu Kristu no kapa, tas pats spēks ir dots tev, mīļais brāl un mās, Jēzus Kristus vārdā, celies un staigā. Kristus ir augšām cēlies. Lai Dievs tev svētī šajos svētkos. Amen. Tebes, Tēvs, es tev pateicos, Kungs Jēzus, par katru ikvienu, kas tur klausās otrajā pusē. Dievs, es tev tiešām slavēju un pateicos, Kungs, ka tu, Kungs, esi tas, kas mūs ved. Un, Dievs, es tiešām lūdzos, lai tu lieto, Kungs, visu mūsu, lai tu lieto visu katru šūnu, katru ātomu, katru molekulu, kas ir mūsos, lai tās visas slavētu tevi, Kungs Jēzus, lai tās visas slavētu tevi, Jēzus. Un es lūdzos tiešām, Kungs Jēzus Kristus vārdā par katru smējēju, kas ir otrajā pusē, kas varbūt pasmējās par šo video, Jēzus Kristus vārdā svētīto cilvēku, un lai tavu mīlestību plūst īpaši pār to cilvēku. Un es tev pateicos, debes Tēvs, ka tu lieto savu draudu šajā mirklī, lai sapulcinātu kā cālīši zem saviem spārniem. Aleluja, Tēvs! Pateicamies Tev par to, ko Tu dari. Amen! Amen! Amen!